Re, viss ēters ir te! Martā varētu būt gatava ASV farmācijas kompānijas Pfizer vakcīna pret koronavīrusu Omikronu paveidu, tā paziņojas pats uzņēmums. Tiesa uzsverot, ka esošais režīms ar divām vakcīnas devām un balstu vakcināciju nodrošinot saprātīgu aizsardzību pret nopietnu saslimšanu. Tikmēr Omikrona paveic strauji, izplatās arī Latvijā. Par to liecina dati, ko iegūst Rīgas Austrumu slimnīcas Nacionālās mikrobioloģijas references laboratorijā. Un šobrīd mums ir iespēja izvaicāt tās vadītāju Sergeju Ņikišinu. Labrīt. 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 Paldies, ka esat atradis saspringtajā laikā pie mums arī atnākt uz sarunu. Tomēr šis ir tiešām arī jūsu laboratorijai tāds liels darba laiks. Kā jūs teiktu, cik vispār šobrīd spēcīga ir Omikrona izplatība Latvijā, ko rāda laboratorijas dati? Jā, laboratorijas dati rāda, ka Omikrons pamazām kļūst dominējošs. Un jau pusēji pārbaudīt to paraugu, mēs konstatējam Omikronam raksturīgas mutācijas. Ja? Tātad mēs pārbaudām visus pozitīvus gadījumus, pozitīvus paraugus, meklējam tas raksturīgas tieši Omikronam mutācijas. Un pagājušajā nedēļā tas skaits jau bija 54%. Šonedēļ mēs sagaidām, tas varētu būt ap 70%. Nu, pamazām tas Omikrons tātad kļūst dominējošs, bet tomēr vēl paliek delta paveids. Un par deltu mēs arī zinām, ka delta paveidam ir tie vairāki apakšpaveidi, kurus mēs arī novērojam, kā viņiem tā dzīve notiek. Kā katru attīstās. Pozitīvo gadījumu tiešām pārbaudot vai nu, izlases veidu kaut kādu tur skatot? Pašlaik mēs pārbaudam visus pozitīvos paraugus ar vienkāršo variantu PCR metodi, ar kuru ir iespējams atklāt dažas mutācijas. Ja? Un tālāk atlases veidā mēs arī veicām sekvencēšanu, jeb pilna genoma noteikšanu, un tad tur smalkāk jau skatāmies uz to Omikronu, kas ar viņu notiek. Ne, tātad, ja vakar, piemēram, mums bija tuvu pie 900 jauniem inficēšanās gadījumiem, tad varam minēt, ka pāri pa 500 jau bija Omikronu visticamāk. Nu, visticamāk tā arī ir. Protams, tur ir daži paraugi, kurus neizdodas tātad arī atkārtot notestēt, bet galvenais mums saprast to tendenci, cik ātri viņš izplatās. Kāpēc mums tas ir jāsaprot? Tas mums jāsaprot, lai saprast, kad viņš kļūst dominējošs, kad mēs arī paredzam, ka tie cilvēki, piemēram, kuri pārslimoja delta paveidu, viņiem arī ir tādas lielākas izredzes tagad inficēties arī ar Omikronu, jo to mēs zinām, ka... Jā, teic, manā paziņu lokā jau ir tiešām arī, zinām, vairāk cilvēki, kas nesen salīdzinoši slimoja ar delta, un tagad ir arī Omikronu dabūjuši. Nu, tieši tā, un vislabākais veids, kas sevi ir pasargāt, ir saņemt balsts vakcīnu, jo mēs arī zinām, ka tie cilvēki, kuri saņēmuši balsts vakcīnu, viņiem vīrus attīstās lēnāk, vairojas lēnāk, un līdz ar to tas klīniskas izpausmes ir krietni vieglāk. Viņi pārslimo vai viņi nu, saskarās ar vīrusu, bet norīt vīrus ļoti vienkārši, viegli, un tas arī aizsargā pret stacionēšanu un, protams, pret letāliem iznākumiem. Kā jūs teikt no jūsu viedokļa, tagad gan par to nedaudz arī stāstījāt, bet kā tas, ko noskaidro references laboratorijā, pašlaik var palīdzēt veidot veselības politiku? Vai tos ierobežojumus pielāgot šeit un tagad, respektīvi lēmumus, kas notiek jau administratīvi politiski, izjūt no tā, kādas ir noteiktu vīrusu paveidu proporcijas? Pētot paveidus, mēs arī saprotam, kādas viņam ir īpašības. Un pēdējie pētījumi arī rāda, ka Omikrons pētījumos ar dzīvniekiem bija veikti. Ja? Tad tie pētījumi rāda, ka Omikrons nu, izsauc tādu vājāku reakciju. Viņam ir vājāka vīrusa slodze augšējā elpceļa paraugos. Un arī pēc pētījuma var redzēt, ka viņš vairojas vairāk tātad kaklā, rīklē, ja, un mazāk deguna dobumā. Tas arī mums palīdzēs veidot to testēšanas politiku, arī testēšanas rekomendācijas pie paraugu paņemšanas, ka kārtīgāk jāņem paraugu, vairāk nu, dziļāk jāņem paraugu.
paraugs un vairāk ņem to paraugu no rīkles, nevis no deguna. Un arī redzēt, kā omikrons var iespaidot viltus negatīvo rezultātu varbūtību. Ja? Jo viņam ir tiešām ir paaugstināta tā varbūtība saņemt viltus negatīvu, īpaši, kas attiecas uz antigenu testiem. Viltus negatīvs, atgādināsim skatītājiem, tas nozīmē, ka cilvēks saņem tā kā negatīvu rezultātu, bet patiesībā viņš ir inficējis. Starp citu, runājot par testēšanu, tiešām es arī esmu lasījis pēdējā laikā diezgan daudz no dažādiem ārvalstu ekspertiem ieteikumu, ka mājās veicot šo te ātro testu, veik divus, vienu ņemt no deguna un otru tad no rīkles ņemt, lai tiešām būtu nu, tā drošāk par rezultātiem. Jā, tas arī būtu tas ieteikums, kur sekotu drīz, jā, jo faktiski tādu oficiālu ieteikumu no Pasaules veselības organizācijas, no ECDC vēl nav, bet, protams, mēs jau redzam, ka deguna dobuma, viņš attīstās lēnāk, līdz ar to ir lielāka iespēja dabūt negatīvu rezultātu, ja ņem no kakla, tad, protams, ir lielāka iespēja dabūt pozitīvu rezultātu. Līdz ar to arī, nu, faktiski veicot abus divus, mēs arī varam nu, saņemt vienu no tiem pozitīvu rezultātu. Bet tomēr rūpīgi jāseko ražotāja instrukcijām. Jo ražotājs, ja viņš saka, ka jāņem paraugs no deguna, Tas nozīmē dziļi no deguna, nevis nu, tikai no priekšiņas. Jā, principā tas ir tas. Un vēl kas ir svarīgi, ka ja jums ir simptomi ja, un tādas pamatotas aizdomas, jūs esat kontaktpersona vai ģimene, kas slimo, tad tomēr jāiet uz laboratorisko testu un jānodot testu laboratorijā, kur laboratorijā ir kārtīgi paņēmt to dziļo nazofaringālo vai deguna un rīkles paraugu. Un precīzāk pārbaudīt, protams, arī. Jā. Protams, un ar jūtīgākiem metodiem. Jā, starp citu, pēdējā laikā ir lasīts arī par diezgan daudziem gadījumiem, ka cilvēki paši mājās veic ātros testus pat trīs, un tie visi atnāk negatīvi, bet ir pazīmes, nu, un tad, kad aiziet jau PCR testu uztais, tad tikai atnāk tas pozitīvais. Jā, laboratoriskais polimerās ķēdes reakcijas tests, viņš arī jūtīgāk, krietni jūtīgāk, un viņš dod to pozitīvu rezultātu krietni ātrāk, ja mēs salīdzinām ar antigenu testu. Līdz ar to varētu būt tā, ka PCR tests jau ir pozitīvs, bet antigens vēl ir negatīvs. Tad taisot nākamajā dienā, kad tā klīnika jau attīstījās, tad arī antigenu tests būs pozitīvs. Bet nu, ar omikronu atkal tad ir jāņem nedaudz dziļāk to paraugu, kas, protams, mājas apstākļos nevienmēr ir tik vienkārši izdarāms. Vēlējos jums vaicāt, mēs runāsim arī ar veselības ministru Danielu Pavļuču šajā rītā, ņemot vērā to, ka omikrons tik strauji izplatās un ir tik lipīgs, un arī, ka skolās lielā mērā tomēr tiek izmantot šie ātrie antigēnu testi, kuri, nu, cik man izdevies saskarties, tomēr ir no deguna ņemamie šīs tie uztriepes, un kā nu skolēni mājās paši to, vai ar vecāku palīdzību spēju vai nespēju korekti izdarīt, tas nu vēl arī ir diezgan liels jautājums. Jūsu tāds eksperts skats uz to, vai kaut kas būtu radikāli vai citādāk jāmaina pašreizējā masveida testēšanas kārtībā, kas attiecas uz skolām, piemēram? Tur jāpārskaita tiešām to paraugu ņemšanas taktiku un kā mēs izmantosim tos testus skolās vai citās vietas. Ja? Un tas tiek darīts, nu, tiešām ņemot vērā tos pēdējo pētījumu datus. Jo tie nāk klāja tikai šogad, ja? un kā mēs redzam, arī laboratorija viss iet uz priekšu, un neviens nevarēja zināt iepriekš, ka šim vīrusam patiks vairāk kakls, nevis deguns. Un, nu jā, ar to arī, starp citu, saistīt tas, ka vīrus mazāk dod to ožas traucējumus. Un vairāk kaklus. Vairāk kaklus, jā. Vēl viens jautājums pēdējās pāris dienās ziņu lentēs parādās, nu tāds biedējošs nosaukums deltakrons. Deltas un omikrona salikums ziņas ir ļoti dažādas. Vispirms no Kipras nāca ziņas, ka jā, ir konstatēts šis jaunais paveids. Tad nāca ziņas, ka iespējams tā ir bijusi laboratorijas kļūda, nav paņemti precīzi šie te paraugi un vēl kas tamlīdzīgs notic, bet tagad, nu, tas skatos pēdējā ziņas, ka kiprieši tomēr saka, nē, mēs tiešām esam atraduši jaunu paveidu. Kas jums ir zināms? Ir skaidrs, ka omikrons arī turpmāk mutēs, ja, un, kā es jau teicu, tas pats notika arī ar deltu, kuram ir tie vairāki apakšpaveidi, un radīsies jaunas mutācijas, un varbūt mums būs delta omikrons vai omikrons delta vai beta omikrons. Nu, tāds arī būs līdz tam laikam,
kamēr tas vīrus cirkulēs, mainīsies, jo viņš mainās katra cilvēka organizma, iekļūst organismā, un viņš jau izkļūst no organismā pilnīgi, nu, ne pilnīgi, bet nu, tāds izmainījies. Līdz ar to rodas tie paveidi, un tieši tāpēc ir vajadzīga laboratoriskā testēšana, sekvencēšana. Bet tas ir dabisks process, no kā mums nevajadzētu krist panikā, ka jēziņi taču nebeigsies nekad jauna varianta, ko tagad mums darīt. Nu, tādā ziņā nevajadzētu no tā tagad sākt drebēt bailēs, ka neapstāsies jaunie paveidi. Nāks un nāks. Nu, viņi neapstāsies, bet mums kaut ko visai sabiedrība jādara, un jāvakcinēt. Tas ir jāiet vakcinēties tieši tā, lai pārauto ķēdi. Un nevajag arī teikt, ka, piemēram, omikrons, viņam tagad klīnika būs vieglāk, un mēs kaut kā nu, vieglāk uztramies. Išvilksim cauri. Jā. Nē, tik un tā mums jālieto maskas, mums jābūt piesardzīgiem, lai pārauto ķēdi. Jo mēs nevaram zināt, omikrons tagad ir viegls, bet kad viņš sakrustosies ar to deltu, jo cilvēks arī var dabūt abus divus jā, vienlaicīgi, Un kā tas notiks, kas tad radīsies pēc tam, to neviens